Šajā sērijā redzēsiet, kā ceļojam pa Čīles Patagoniju, apskatām kalnu ledāju un nakšņojam līcīšos. Dažas dienas pirms jaunā gada jahta Milda apbrauca apkārt Hornes ragam. Tikai par mata tiesu viņa nezaudēja derības, ko slēdza pirms došanās ceļā. Lai uzvarētu un iegūtu savā īpašumā 100 gadus vecu konjaku, Mildas komandai vēl jāpagūs apņemt labās cerības ragu līdz nākamajai gadu mijai, bet tagad priekšā garš ceļš pa Čīles Patagoniju. Patagonija jau no bērnu dienām daudz apziņā ir brīnumaini skaista zeme aiz 39 kalniem. Pasaules otrajā malā. Katrs, kas lasīs Žila Vērna grāmatas, būs sapņojis šeit kādreiz nokļūt. Tā pazīstam kā vieta, kur pastāvīgi pūš vēji, un zeme ir ledus un akmens cieta. Glečeri, kalni, fjordi un pampas – tāda ir Patagonijas ainava, ko ieraudzījām arī mēs. Šis ir viens no mazāk apdzīvotiem reģioniem pasaulē. Dažu vietu demografiskais blīvums ir mazāk par 1 iedzīvotājs kvadrātkilometru. Mums bija jāšķērso Čīles Patagoniju visā tās garumā. Sākot no ugunszemes tālākā dienvidu punkta, jāiet vairāk nekā 1100 jūras jūdžu pa šērām, fjordiem un kanāliem. Pa tums var burāt tikai lielākos šaurumos, kur ir navigācijas zīmes. Tomēr Čīles armāda, kā sauc armija, kas kontrolē Patagonijas šērs, to neiesaka darīt. Tāpēc nakšņošanai centāmies atrast kādu kaletu, kur iespējams ar galiem, kā burātājs sauc pamatīgas virves, piesieties pie krasta. Kaleta tulkojumā no spāņu valodas nozīmē līcis. Piesieties nepieciešams, jo reizēm mēdz uzpūst pēkšņa un stipra rača, kas var būt visai bīstam. Savukārt rača tulkojumā no spāņu valodas nozīmē vēja brāzma. Port Viljamsā ostas kapteinis mums iedeva Patagonijas šēru Atlantu, kur smalki aprakstīts viss pieturvietas un dziļumi. Mūsu digitālā karta nebija īpaši piemērota, jo GPS iekārta, kas ar elektroniskā uztvērēja palīdzību ļauj noteikt kuģa atrašanās vietu, šajos platumgrādos nav īpaši precīzi. Un kartes arī nav īpaši labi uzzīmētas. Tas tāpēc, ka ceļotāju šajā apvidū nav daudz. Komerciālie kravas pārvadājumi notiek tālāk uz Dienvidpolu. Ostas kapteinis ir ieteicis apmeklēt vienu no skaistākajām Patagonijas vietām – Garibaldi glečeru. Jau iepriekš no burātājiem bijām iegūši informāciju par savdabīgo ankurošanās taktiku Patagonijas līcīšos. Lai jahta būtu drošībā, uznākot račām, nepieciešams izmest ankuru noteiktā vietā, kur atzīmēt mūsu jauniegūtajā Atlantā. Tad ar gumijas laiviņu 2 no Mildas komandas dodas krastā un piestiprina peldošos galus. Kā sauc no īpaša materiāla veidot neslīkstošu virvi. Pie kāda akmens vai pie kāda stipra koka. Burātāji šos akmeņus un kokus ir iezīmējuši ar baltu krāsu. Tad galus nostiep un izveidojas droša iekara, proti jahta it kā ir iespriegot starp ankuru un peldošiem galiem. Šāda saite ļauj naktīs mierīgāk gulēt, bet tik un tā, kad iepūš stiprāk, ankurs var nenoturēt jahtu. Tas sāk slīdēt un rada skaņu, kas nav īpaši patīkama. Tad vien arī jāceļās un ankurs jāpārmet. Mēs nebijām vīlušies, jo skaistāku vietu jaunā gada sagaidīšanai grūti iedomāties. Patagonijā atrodas pasaulē lielākie leduslauki ārpus polāriem reģioniem. Tie sedz aptuveni 13,000 kvadrātkilometrus Čīles un 4,200 kvadrātkilometrus Argentīnas teritorijas. Tomēr 2003. gadā NASA izplatīja paziņojumu,
ka šī ledus masa samazinās pātrinātā gaitā un izraisa aptuveni 10% no glečera radītajām globālajām jūras līmeņa izmaiņām. Zinātnieki ir secinājuši, ka cēlonis šādai straujai ledai kušanai klimatiskās izmaiņas. Gaisa temperatūra paaugstinās, bet nokrišņu daudzums samazinās. Tā kā Patagonijas galvenie kalnu ledā ir tā saucamajā ablācijas apgabalā, tie ir jūtīgāki pret līdzsvaru zušanu klimatiskajās izmaiņās. Un tāpēc šajā reģionā ledus masa sarūk ātrāk nekā citur uz Zemes. Pēdējo 100 gadu laikā gan visur pasaulē glečeri tiecas sarukt. Vai tas ir saskaņā ar lietu dabisko kārtību, vai arī vainīga ir civilizācija, tas joprojām paliek atklāts jautājums. Kustība un pārmaiņas pieder pie ledāja dzīves. Tie pieaug, uzkrājot sniegu un krusu, un sarūk, kūstot un iztvaikojot. Kamēr vien zaudēts netiek vairāk kā uzkrāts, glečera veselībai nekas nekaitot. Devāmies izbraukumā uz glečeru ar gumijas laiviņu. Garibaldi ledājs atrodas ielas galā, bet te rindojas arī vairāk mazāk šļūdoņi, kas līdztekus Garibaldi rada ledus iegruvumus okeānā. Tā rodas arī mazie aizbergi. Tas bija pārdrošs izbraukums, jo asie ledus gabali varēja savainot mūsu gumijas transporta līdzekli, bet iespēja vērot ledāju tūmā bija pārāk vilinoša. Vidējais koku augstums šeit Patagonijā ir līdz metram. No tālienes vējā nolocītie koki liekas milzīgi, bet, kad es uzrāpies līdz tiem, jūties pārsteigts. Gluži kā Gulivers nonāca Liliputa valstībā. Daudzie ziedi pārsteidz ar savu krāšņumu. Savvaļas ogas gan neatļāvāmies nobaudīt. Mums pietika ar citiem dzīves mākslīgās saīsināšanas riska faktoriem. Toties no ledāja atvedām pāris saldūdens ledus gabalus kokteilim, ko vakarā domājam nobaudīt. Tuvojās 2002. gads. Noenkurojoties līcīšos, mums bija iespēja arī apskatīt tuvāko apkārtni. Tuvāko, jo visbiežāk stāvie un skabāžiem apaugušie krasti neļauj tik tālāk bez speciāla aprīkojuma. Daba Patagonijā ir ļoti savdabīga. Pārsvarā brikšņi un kušķiem līdzīgi krūmi. Augstākajos pacēlumos aug stepes zāle un tuksneši krūmāji. Šeit dzīvo daudz grauzēji, bet esot sastopam arī plēsēji. No putniem varēja novērot nandu un tārtiņus. Te tek ne tikai ātrie strauti, bet ir lēnās ledus upes. Vakarā jaunā gada sagaidīšana. Svinējām Kaleta Fani, jocīgai līcītī. Pavisam neierast bez valsts amatpersonu uzrunām TV, salūt, zvanīšanas un īziņas sūtīšanas draugiem un radiem. Tas bija ļoti mierīgs jaunais gads. Atmosfērā valdīja pārdomas. Tā ir gluži cita sajūta nekā atrodoties pasaules aktīvajos punktos. Tas ir tuvāk civilizācijai, kur jaunā gada kolektīva sagaidīšana ar televīzijas palīdzību tiek ievest tieši tavās mājās. Reklāmu un politisko ziņu starplaikos tu atceries vienīgi iemest mutē kādu pelēko zirni un iedzert. Patagonijā mēs bijām vienatnē, ar cilvēku gandrīz neskartu dabu un savām pārdomām.
Piemēram, par to, kāds izvērtīsies 21. gadsimts. Kādām vērtībām tas sekos? Šādas pārdomas var uzdīt skumjas, bet ja jūrniekam kļūst skumji, viņš dodas strādāt vai nu arī gulēt. Milda sasniedza Magellāna šaurumu apmēram tā trešdaļas attālumā no Klusā okeāna. Tas ir 595 km garš un 3 līdz 32 km plats. Šaurumu atklāja Fernands Magellāns sava pasaules ceļojuma laikā 1520. gadā. Tas atdala Dienvidameriku no Ugunszemes un savieno Dienvidatlantijas okeānu ar Kluso. Ceļot pa Magellāna šaurumu ir drošāk nekā apkārt Hornas ragam, bet šī jūras ceļa nozīme mazinājās, kad 1914. gadā tika atklāts Panamas kanāls. Magellāna šaurumā Mildas komanda piedzīvoja līdz šim smagāko vētru, kad pušot 12 balles stipram vējam, gandrīz orkānam, viņi 3 stundas cīnījās, lai nokļūtu aizsargā. Kad šādas vētras apstākļos atrodies kanālā, kur jahtai ir ierobežota kustība, jo kanāla malas un klints neļauj brīvi manevrēt, nekas cits neatliek kā paslēpties kādā līcītī. Mēs beidzot atradām vietu, kur vējš nepūta tik traki un uz ankuru nostājām veselu diennakti. Līdz laika apstākļi ļāva doties tālāk. Parasti šīs vētras ātri pāriet, bet mēdz uznākt arī bez brīdinājuma, pēkšņi un negaidīti. Kamēr stāvējām uz ankura, visi priekšmeti uz jahta tika piesieti. Jo, ja paņēma spainu un pameta gaisā, tad tas bez maz vai lidoja. Tāda lūk ir realitāte. Pa Magellāna jūras šaurumu jahta gāja aptuveni 100 jūdzes. Mildas ceļš Čīles Patagonijā turpinājās. Drīzumā redzēsiet darbu un atpūtu uz jahtas, Čīles zvejnieku ikdienu, Patagonijas floru un faunu. Kopš brīža, kad Mildas komanda atvadījās no draugiem un tuviniekiem Rīgā, bija pagājis gandrīz pusgads un nobraukti ap 10 000 jūras jūdžu. Kārtējais līcīts, iesienāmies ar galiem, mūsu vientulību klaidē kotiki, rotaļīgi riņķodami ap jahtu. Patīkams vakars garantēts. Darbs un atpūta. Te jūs redzat komandu atpūtas brīdī. Kuģa ārsts Kaspars, kapteiņa palīgs Viesturs un ekspedīcijas vadītājs Mārs regulāri spēlē kārtas, zolīti. Spēlēts tik līdz pat ceļojuma beigām,
tāpēc rēķinus ved nevis uz papīra, bet gan datorā. Pie otrā datora Bocmans Aldis skatās filmu. Es studēju neklātienē šī vārda visīstākajā nozīmē. Uzskatīju, ka ir jālasa grāmatas par mikro un makroekonomiku, jo, kad atgriezīšos no ceļojuma, tad diez vai būs laiks tādām pasaulīgām muļķībām. Bet operators Aivars Reinholds tikai filmēja un filmēja. Patagonijas daba bija viņu savaldzinājusi. Un tiešām skaisti, vai ne? Bet naivi būtu domāt, ka šāda atpūta mums bija iespējama no rīta vai pēcpusdienas laikā. Kamēr vien gaisma ļāva, uz jahtas kūsēja darbs. Bocmans kaut ko mēstarēja mašīnu rūmē, tika mazgāts jahtas korpus, lai nākamajās pieturvietās nebūtu jākaunās par mūsu jūras māju. Svarīgi bija sagādāt dzeramu ūdeni. Vietās, kur bija pieejams saldūdens, mēs braucām tam pakaļ. Kādu vakaru ienācām vietā ar nosaukumu Kaleta Viktorija un satikām krabju zvejniekus. Nākamajā rītā viņi paņēma mūs līdz zvejā. Japāņu kompresors saspiestā gaisa ražošanai bija laikam vienīgais modernais mehānisms, ko tur redzējām. Pati laiviņa savā garajā mūžā bija daudz ko pieredzējusi. Brigādē bija 3 cilvēki – laivas īpašnieks un kapteinis – Jose Villarreals, viņa brālis Omārs un Manuels Kujuls, kas vadīja laivu. Jose izvilka biezu akvalangijas tērpu, ja ūdens temperatūra bija tikai ap 10 grādiem pēc Celsija. Darbs it kā nav sarežģīts, tikai jāzina, kur krabi uzturs, un tie jāsalasa jūras dibenā. Tomēr šīs nodarbošanās ēnas puse ir tāda, ka iespējams dabūt kesona slimību. Zvejnieki nirst pakaļ krabiem 20 metru dziļumā vairākas reizes dienā, un tas nav priekšveselības pārāk labi. Kamēr Jose strādāja dzelmē, brālis regulēja gaisa caurules garumu. Vairāk kārt mainot vietu, stundas laikā Jose izcēla kādus 30 karaliskos krabjus. Šādi viņi strādājot 15 dienas mēnesī un nakšņojot tepat, būdiņā uz laivas. Gadā noķirot aptuveni 500 kg, bet pārtikuši nesot. Lai gan krabjus eksportē uz ASV un Eiropu, iepirkuma cenas ir zemes. Iedomājos, cik maksā krabi hamburgas restorānā. Traks var palikt. Vecais zvejnieka dēls stāsts ir skumjš. Ieraudzījuši kanāla otrā pusē vēl 2 sarkanas laivas peldējām turp. Kā izrādījās, mūsu vīriem bija izbeigusies matas stēja, un kolēģi tajā brālīgi padalījās. Par lomu varējām samaksāt ar cigaretēm un šķidro valūtu – degvīnu. Vīri likās par to priecīgi. No krabju kājām vienam sanāca pilna lielā bļoda ar kaudzi, un vēl palika pāri. Viesturs, kas bija atbildīgs par jūras veltēm, uzlika vārīties 2 pašu lielākos jahtas katlus. Kamēr viesturs gatavoja, komanda ēda, jo krabi bija tik daudz, ka vienkārši tos nebija kur likt. Pēcāk šķita, ka to gaļu vairs negribēsim ilgāku laiku. Sliktie laika apstākļi nav vienīgās briesmas, kas draud kuģotājiem Patagonijas šērās. Ejot cauri kanālam, kas nosauc grieķu burvis Kirkas vārdā, pamanījām, ka straumi mums pretīm ir 6 mezgli. Ar dzinēju mildu varēja sasniegt varbūt pāris mezglus vairāk, un šaurākajā vietā mazās ātruma starpības dēļ jahta pārstāja vadīties. Virpuls tos sagriez un sāka nest virsū klintīm. Tikai ar visu mūsu Volvo Penta motoru 120 zirgaspēku piepūli izdevās izlīdzināt gaitu un tikt bīstamai vietai garām. Manuprāt, šis bija viens no bīstamākajiem atgadījumiem visā ceļojuma laikā. Jahta Milda sasniedza Puerto Natales pilsētiņu, kas atrodas aptuveni 250 km uz ziemeļrietumiem
no Punta Arenas. 540 jūras jūdzes pa Čīles Patagoniju bija veiktas 9 dienās. Puerto Natales dibināta pirms nepilniem 100 gadiem un ir neliela pilsētiņa. Senjora kanāla malā ar skatu uz Andu Kordiljeru. Patagonijā šīs Dienvidamerikas milzīgās kalnu grēdas veido dabisku robežu starp Čīli un Argentīnu. Visaugstākā Andu virsotne atrodas Argentīnā – Aconcagua. Ar saviem 6960 metriem tas ir visaugstākais kalns visā rietumu puslodē. Pilsētiņa ir visu iespējamo valsts turistu pārpildīta, jo netālu atrodas 2 ievērojamie Čīles nacionālie parki. Viens ir Glečeru, jeb kalnu ledāju parks, bet otrs spāniski sauc par Torres de Paine. Tajā var aplūkot ledus laikmetā veidojušos granīta monolītus. Iespaidīgākie ir tās sauktie dienvidu, centrālais un ziemeļu torņi, katrs vairāk nekā 2000 metru augsts. Šo parku UNESCO ir pasludinājis par biosfēras rezervātu, un te sastopama liela augu un dzīvnieku sugu dažādību. Mūsu interesi piesaistīja kāds dzīvnieks, kuram šeit ir ala, piemineklis un pats savs muzejs, ar izsmeļošu viņa evolūcijas aprakstu. Tomēr pats Milodons, kā sauc šo zvēru, vairs nav sastopams, jo sen kā izmirs. Domā, ka aizvēsturiskais dzīvnieks bija zālēdājs, pārvietojies uz visām 4 vai piepalīdzot biezai astei uz 2 kājām. Milodons izmirs pleistocēna ēras beigās, tātad pirms 1000 gadu, iespējams tāpēc, ka mainījās laika apstākļi. Bija jācīnās ar citiem dzīvniekiem par barību vai piemeklēja kādu citu nepārvaramu slimību. Milodona alu arī sauc par velnu sēdekli, jo tā veidojums atgādina milzīgu krēslu. Kad dzīvnieku atliekas tika atrasts šajā apvidū, radās tautas teika, ka reiz šeit sēdējis Milodons. Laika gaitā, kā jau tas daudz viet notiek, ļaužu prātos zvēra vietu ieņēma nezvērs – velns. Tā cēlies salas nosaukums – Sila del Diablo. Torres del Paine parkā varējām aplūkot arī savvaļas lamas – Guanaco. Kad bērna mēģina aprakstīt šo dzīvnieku, viņam lūdz iztēloties samazināt kamilu bez kupriem. Turklāt uz Dienvidamerikai raksturīga ainavas fona. Un šī līdzība nav izdomāta, jo Guanaco ir kamieļa radinieki, tāpat kā vikuņas, lamas un alpakas. Tie ir nedaudz augstāki par metru un sver līdz pat 136 kg. Pārtiek no zāles un dzinumiem. Prot labi peldēt un kaut gan veģetārieši ļoti ātri skrien – 35 jūdzes stundā. Ātrāk par Guanaco Patagonijā ir tikai puma. Arī es, kad vien bija iespējams, nodarbojos ar fizkultūru skrienot. Taču Puerto Natalesē skrējiena laikā man sakots suns un nācās meklēt vietējo slimnīcu, lai saņemtu poti pret rakumsērgu. Secinājām, ka pasaules apceļotiem jārēķinās ne tikai ar tādām briesmām kā vētras un augsta viļņi, pirāti un laupītāji, bet arī ar nikniem maziem sunīšiem, par kuru veselības stāvokli neviens nevar būt pilnīgi drošs. Slimnīcā man sapotēja. Bet, kad jautāja, lai ārsts ieraksta potes numuru un nosauku manā potēšanas grāmatiņā, viņš izskatījās izbrīnīts. Ārsts man bija iepotējis nezināms izcelsmes vielu, bet tā man droši palīdzēšot. Tā vismaz varēja saprast no viņa teiktā. Dakteris vēl piebilda, ka šo poti saņemot visi Čīles karavīri un tā darot brīnums. Pat kodolkara gadījumā palīdzēšot. Tā vismaz viņa teikto sapratu es. Palika nedaudz jocīgi ap sirdi. Uzmanīgi ievīstīja potes ampulu papīra dvili un devos to atrādīt mūsu jahtas ārstam. Vēlāk dabūju pamizu par to, ka ļauj sev potēt visu, ko vien var špricē ievilkt, bet skola jau maksā naudu. No Puerto Nataleses Milda devās tālāk uz 268 jūdžu attālo Puerto Edenu. Nākamajā sērijā redzēsiet, kā pielāgojamies dzīvē mežonīgā dabā un laimīgi atgriežamies civilizācijas siltajā klēpī.